Labdien, skatītāji! Šodien man blakus stāv absolūtais čempions Jurijs Gucāns. Kā vērtē šodienas startu? Ну я ещё не в топовой форме, конечно, доволен результатом всё равно. Доволен, что соревнования прошли. Это первый турнир под эгидой этой федерации, да, надеюсь, что не последний. Планируем проводить два турнира в год. Как пойдёт дальше с энтузиазмом? Пока есть энтузиазм у спонсоров, и у нас всё будет проходить. Я доволен, что приехало много хороших спортсменов из Эстонии, из Литвы, поддержали нас соседи, и даже из России была спортсменка. В принципе, очень доволен результатом. Собрали сборную. Через неделю мы едем на чемпионат Мистер Юниверс по версии NAC в Гамбург. Вот набрали команду 5 спортсменов из чемпионов. Kā tu vērtē savu startu? Vai bija optimālajā formā? Nē, tas nebija optimālajā formā. Kā es jau teicu, mums pēc nedēļas būs galvenais starts. Un es domāju, ka optimāla forma būs tur. Un tagad tas ir trešais jau starts šajā sezonā, ja? Nu, pagājušajā nedēļu es biju mazliet sausāks, bet mazliet mazāks. Ziniet, kā mums tā ir turpšur 5 kilogrami. Nu, nav 5, 2, 3, bet tas jau var redzēt. Kā tu vērtē šodienas konkurentus? Vai? Konkurenti ir stipri, ja? Mūsē kategorijā trešais palika Igaunietis Jurijs Leinvalds, viņš vinēja manis divas nedēļas atpakaļ, jā. Pagājušajā nedēļu es paņēmu revanšu, jā. Un puika, kurš palika otrais mūsē kategorijā, divas nedēļas atpakaļ bija trešais. Pēc manis un Jurijs Leinvalda. Tātad mēs visi piemēram vienā līmenī, jā, atlēti. Un to nevar pateikt kā viegla uzvara. Nekā nevar. Labi. Paldies jums. Lūdzu. Apsveicu ar uzvaru. Paldies. Jā.